Esiet sveicināti! Man ir liels prieks jūs redzēt mākoņmalās Aurum Energy mājvietā, kura ir iegājusi tādā jaunā attīstības fāzē, un mums ir jauns interesants projekts sācis tievēt droši un kontrolēt. Šobrīd šeit ir iespējams baudīt ap 30 dažādām jaudīgām procedūrām, kuras palīdzēs jums atgūt tieši šo mentālo un fizisko spēku, lai katrs no mums varētu būt konkurētspējīgs tajās dzīves situācijās, kas mums ir aktuāls. Laba fiziska forma šobrīd ir ļoti veiksmīga un privileģēta cilvēku īpašība, jo veselību var iegūt tikai un vienīgi smaga darba un lielas apņēmības rezultātā. Tas nozīmē, ka cilvēki, kas uziet uz šī ceļa, kļūst veiksmīgāki ikdienā, mīlestībā un biznesā. Viss notiek tikai ar vienu zvanu palīdzību, ar vienu konsultāciju, lai saprastu, par ko ir stāsts. Tiek sastādīta šī individuālā rehabilitācijas programma. Viņa tiek izpildīta tieši šeit, šajā glaznainajā vietā mākoņmalas, prasmīgu meistaru un pavadībā un uzraudzībā. Es novēlu tiešām katram atrast pašam sevi, atrast laiku sev, un mēs baudīsim šīs skaistās procedūras kopā ar jums. Paldies, esiet veseli!